Lielākais pašmāju degvielas tirgotājs akciju sabiedrība Virši A atklājas jaunu pilna servisa degvielas uzpildes staciju pie Rīgā Baložos. Šis ir 44. Benzīntērs. Kopumā uzņēmums šogad atklājas 4 jaunas degvielas uzpildes stacijas. Uzņēmuma valdes priekšsēdētājs Jānis Riekstiņš skaidro, ka jaunās degvielas uzpildes stacijas atrašanās vieta tieši Baložos izvēlēta šeit esošā augstā pieprasījuma dēļ. Pirms pāris gadiem mēs sākām ar tilpumu vadītāju Tartešņikovu kungu risināt šo jautājumu. Beigās viņš ir nonācis pie tā, ka mēs nopirkām 3 viņa benzīntankus, un šis ir viens no šiem Baložos. Protams, novadniekiem būs iespēja, lielāka iespēja izvēlēties pakalpojumu, kur iegādāties degvielu. Prieks ir par to, ka novadā nostiprinās Latvijas uzņēmums, un šī degvielas stacija jaunā veidolā. Viņa šeit ir bijusi jau kādu laiku, un pašlaik, ja viņa attīstās, un jaunā kvalitātē, manuprāt, tas ir tikai apsveicami. Jaunajā degvielas uzpildes stacijā Baloži autobraucējiem ir iespēja iegādāties dīzeļdegvielu 95. un 98. markas benzīnu. Degvielas uzpildes stacijā ir iekārtots veikals, kur iespējams iegādāties dzērienus, uzkodas, autopreces, pieejama gaisa uzpildu riepām, ūdens vējstiklu vai autolukturu nomužgāšanai un citi pakalpojumi. Degvielas uzpildes stacija Baloži darbosies visu diennakti. Katrā benzīntankā, ko nopērkam, ir atsevišķi no 30-50 tūkstoši latiem līdz 100 tūkstoši latiem jāiegulda, lai viņu savestu kaut cik kārtībā, lai būtu pieņemams dus, lai būtu klientiem interesanti viņā iebraukt un lai varētu. Akciju sabiedrība Virši A ir lielākais pašmāju degvielas tirgotājs ar pilnu servisa un pašapkalpošanās degvielas uzpildes staciju tīklu visā Latvijā. Uzņēmums ir arī viens no lielākajiem apkurss degvielas tirgotājiem Latvijā. Kopumā uzņēmums nodarbina vairāk nekā 300 darbinieku. Kompānija darbojas kopš 1995. Gada. Savā laikā diezgan daudz mācījās no Statoil. Arī paši mācījāmies un attīstījāmies, un lai attīstītos biznesu, viņai ir jāliek nauda iekšā. Un pats grūtākais ir pašiem mainīties un spēt izmainīt sevi un sekot tam līdzi. Akcijas sabiedrība Virši A apgrozījums pagājušajā gadā audzis par 17,31%, sasniedzot 70,6 miljonus latu. Nākotnes plāni sev runā teica, kad mēs būsim Latvijas degvielas tirgu ne tikai vadošie reģionos.